Re, viss ēters ir te! Vēsturiskajā Pokaiņu mežā Latvijas valsts meži sākuši vēl aktīvāku darbību ar smago traktoru tehniku izbraukājot svētvietas, kuras arheologi vēl nav līdz galam izpētījuši. Sašutumu par situāciju pauž gan vietējie meža pazinēji, gan arī eksperti. Jau vairāk kā 20 gadus ar mītiem apvīto un turistu iecienīto Pokaiņu mežu apsaimnieko Latvijas valsts meži, kuri šajā mežā sākuši veikt intensīvu saimniecisko darbību, izmantojot arī vidi nesaudzējošo smago traktoru tehniku. Lai arī tiek solīts turisma infrastruktūru neaizskart, vietām ar sunām aizaugušiem un uzreiz nepamanāmiem vēsturiskiem akmeņu krāvumiem jau traktors brauc pāri. Sarūktinājumu par šādu soli pauž vēsturnieks arheologs Guntis Zemītis. Tur tiešām ir kapu uzkalniņš, kas ir 2. 5. Gadsimtā parasti tāds veido, kā arheologi saka, agrajā dzelzs laikmetā. Bet jebkurā gadījumā nu, tas vēsturiskais pamatojums tur ir, un es domāju, ka šādas agrārās sistēmas vēl Latvijā ir diezgan maz apzināts, tā kā noteikti būtu saudzējams šī vieta, varbūt, ka nākotnē mēs ļoti nožēlosim, ka šobrīd viņi ir neapdomīgi sapostīti. Arī Pokaiņu meža bijusī gida un grāmatas Pokaiņu meža autora Anita Bisaniece apgalvo, ka par spīti arheologu rekomendācijām meža izstrāde Pokaiņos notiek nesaudzīgi un nepārdomāti. Ja ik pa 50 metriem tagad ir izbraukta šitās harvestera pēdas, tad visām tām eglēm, kuru saknes ir šajā harvestera ceļā, nākamajā gadā izgrauzs būs iekšā un nākamajā gadā šīs eglas, viņš būs jau tūlīt šajā vasarā un nākamajā gadā te būs atkal sausie koki, ko te varēs atkal ņemt ārā. Meža pazinēja nepamet arī bažas par izbraukātajiem seno akmeņu krāvumiem, kuri līdz šim meža neskartajās vietās atrasti ap 2000 un tie visi pamatā atrodas Aderu krustpunktos. Tur ir harvestais braukājs krustu šķērs, viņš tās kaudzītes ir arī izmīcījis, pārbraucis pāri. Mums tur bija sarkanie mietiņi pie kaudzītēm sasprauc, viņi ir visi pagājuši aizgājuši. Šī sāpe, ka tehnika var braukt pāri un dzīt dubļos zaros iekšā akmeņu kaudzes, kuras ir pat bijusi redzamas un attīrītas, tā ir, teikšu vārdiņa, necienīgā tieksme. 2009. Gadā šai vietai tika uzrakstīta apsaimniekošanas noteikumi. Un tur tika rakstīts tā, lai nepasabojātu kaut ko tādu, ko mēs vēl nezinām, vai kas nav uziets vai tam līdzīgi, šeit drīkst strādāt tikai ar rokas darba instrumentiem. Latvijas valsts meži soli, ka nekas mežā nemainīšoties un vēl piemetina, tagad ieja mežā būs par brīvu. Tomēr svarīgākais aspekts ir, ka meža izstrādi jeb koku ciršana tajā ir paredzēta. Plānojot meža izstrādi, protams, mēs rēķināmies ar to, ka mēs nebraucam pa takām, vai arī, ja tur ir jāšķērso un nav citu iespēju, to daram pa vienu vietu. Un, ja tajā vietā rodas kādi bojājumi, vienkārši plānojam arī to salabot. Bet katrā gadījumā visu saimniecisko darbību mēs plānojam, lai mazinātu ietekmi, protams, uz apkārtējiem, apmeklētājiem. Mežs prasa rūpes un darbu par viņu, tāpēc laiku pa laikam te ir jāatgriežas un jāstrādā. Reālo ainu mežā redzam tomēr citu, un nevelti daudzi satraukti par šīs Latvijā populārās vietas nākotni, kura vēsturiski datēta jau no 17. Gadsimta. Diāna Aboltiņa, Miklis Andersons, Zemgales reģionālā televīzija.